Tikai pēdējos gados datoram var piemērot vārdu dizains. Rodās iespējas, ka iepriekšējos gados tās pelēkās kastes, kas stāv zem mūsu galdiem, tādu dizaineri vispār nebija redzējušas. Redziet, daži no mums pērk visādas Gucci krekliņas un smalkas itāļu kurpītes, tomēr datoru lieto ikdienā un redz krietni biežāk un krietni vairāk. Kāpēc to nepadarīt smukāk, padomāja kāds vīrs un ietērp datoru 19. Gadsimta ancukā? Steampunk ir interesants kultūras un stila novirziens, kas tiek saistīts ar industriālo revolūciju, George Wells, Žila Vērda romāniem, Karalienes Viktorijas laiku Anglijā un ceļu, kur cilvēks izvēlējās, neiet. Tas ir attīstīt tehnoloģijas, izmantojot tikai mehāniskas ierīces, pulksteņa mehānismus, tvaika dzinējus un tā tālāk. Termins radās 60. Gados, kad bija nepieciešamība nodēvēt stilu, kādā rakstīja dažādi fantastikas autori. Viņu grāmatās darbība norisinājās 19. Gadsimtā, kad dažādi dīvaiņi, izmantojot neredzētas mašīnas, spēja gan ceļot laikā, gan cīnīties ar marsiešiem. Starp citu, steampunk stila iezīmes var novērot arī slavenajā filmā Matrix, kur vienīgie izdzīvojošie cilvēki ir uzbūvējuši sarežģītas mašīnas no dzelžiem un par rokai sagrābstītiem priekšmetiem. Taču pie lietas. Kāds vīrs vārdā Jakes ir izcēlies ar moderno tehnoloģiju ietērpšanu Viktorijas laika tērpos. Precīzāk metāla, koka un citu dabīgo materiālu korpusos. Šis ir reāls dators darba kārtībā. Pēles vietā tam pierīkots neliels antīks mikroskops, kuru kustinot iespējams vadīt kursoru. Rīks, kurš novietots ekrāna labajā pusē, ir Morzes koda slēdzis. Tikai šajā gadījumā tas darbojas otrādi. Ziņu lentes no interneta lapusēm tas pārvērš Morzes klikšķos. Šeit ir paņemts lietots 24 colu monitors, dators ar ūdens dzesēšanu, kuram ūdens sistēma izņemta laukā, un parasta tastatūra. Oriģinālais korpuss tiek bez žēlastības iznīcināts, lai tiktu pie LCD monitora matricas, tiek pielietots vienkāršs zāģis. Dators tiek iebūvēts korpusā tūlīt aiz ekrāna un izvietots tā, lai ventilators atrastos tieši virs procesora un cietā diska. Izmantojot pietiekoši lielu ventilatoru, tā kustības ātrums ir neliels, līdz ar to arī trokšņu līmenis zems. Korpusam tiek izmantots antikvariātā atrasts neliels skapītis. Rezultāts ir no koka un metāla veidots unikāls priekšmets, kuru ieraugot daudziem rodas jautājums, vai tas ir nu kāda datoru muzeja? Nē, pagaidiet, tik senu datoru taču nemaz nav. Vēl interesantākiem pārveidojumiem ir pakļauta tastatūra. Tiek ņemta parasta, kā tautā dēvē, klaviere un, protams, izjaukta pa detaļām. Taustiņu virspuses ir no vecas rakstāmmašīnas, taču paši taustiņi tiek veidoti no parastām apģērba pogām. Tastatūras korpusam nav ne mazākā sakara ar pelēko vai balto plastmasu, kādas parasti redzam veikalos. Korpuss tiek veidots no misiņa, tomēr saglabājot standarta taustiņu mehānismus. Citiem vārdiem, iekšpusē tā joprojām ir vecā, labā standarta tastatūra. Ne mazāk aizraujoši varētu būt arī šobrīd populāro portatīvo datoru pārveidošana, kad ierīce tiek iebūvēta vecā antīkā cigāru kārbā vai gluži no jauna izveidotā metāla korpusā. Apspriest šādu datoru vai tastatūru cenu droši vien būtu nepieklājīgi. Viegli iedomāties, ka korpusa cena vairāk kā pārsniedz pašu datoru izmaksas, un jāteic, tas arī ir iemesls, kāpēc mēs vairumā gadījumu strādājam ar neglītiem datoriem. Gluži vienkārši dizainerus tiem nemaz nelaiž tūmā, lai pārāk nesadārdzinātu galu produktu.